starp daudzajiem pacientiem un mediķa darbu izbraukums uz Halodnī Jar, jeb vietu, kur zeme slacīta karavīru asinīm. Sarmīta Cīrula atzīst, ka līdz šim arī viņa maz zinājusi par ukraiņu vēsturiskajām brīvības cīņām. Mums bija cīņas no 18. Gada līdz 20. Gadam Latvija ieguva savu neatkarību, izcīnīja. Mums bija starptautiska palīdzība, ukraiņiem nebija. Ukraiņu tieši nacionālā un pašapziņā, tieši kā nācija, kā tauta, parādījās pateicoties kazaku vēlmei, kazaku identitātei, kazaku cīņām par Ukrainas neatkarību. Šajā vietā tiek pieminēts arī bataljona komandieris, kuru Sarmīte pati nav satikusi. Viņš krita pērn 19. Jūnijā, taču stāsti par viņa cīņas sparu esot tik klātesoši, ka iedvesmo joprojām. Oļegs Kucins bija arī viens no tiem, kas vēlējās, lai šīs vēstures lapus nepazūd, kas notikumiem, kas notika Halodnī Jarā. Viņš bija viens no tiem, kurš bija arī šī bataljona komandieris, kurš vēlējās darīt visu, lai Ukraina atgūst neatkarību. Karš jau ir no 14. Gada. Un pagājušā gada jūnijā viņš par to samaksāja savu dzīvību. Kaut mēs katrs tāds būtu. Savā ikdienas dzīvē vai kādos uzdevumos, kas mums ir uzticēti. Mēs atstājam vērtību. Mēs atstājam sevi. Un ja arī mēs nomirstam, mēs tik un tā esam. Pēdējās dienas ikvienam latvietim frontē ir grūtas. Arī mani komandieri redz un karavīri redz, ka es pēdējās dienas esmu emocionāla. Man ir bijuši sāpes sirdī to, ka mēs esam zaudējuši brāļus igauņus, ir divi. Un šoreiz es runāju par puisi no Latvijas. Komandieris šodien pie manis atnāca un pateica, ka viņš ar mani lepojas. Komandieris arī pēdējās dienas vairāk ir pavadījis ar mani. Un tas ir tas, ko mēs saucam par ģimeni. Sarmītes kara ģimene turas kopā un turēsies līdz uzvarai. Īpaši tāpēc, ka viņi turpina cīnīties arī par tiem, kas krituši. Āja Kīns, Latvijas televīzija.